Neatkarīgais teātris Kabata piedāvā. Vakar, cienījamie televīzijas skatītāji, jūs skatāties Sienšķūni. Šovakar Sienšķūni, kā jūs redzat, ir daudz sitam instrumentu un dažādu citu smalku aparātu. Un nosaukums ir Afro Ambient. Un tāpēc es gribētu pavaicāt Nilam Ilem, cik es saprotu, tu esi šī projekta galvenais vadītājs, jā? Jā. Pajautāt tev, kas šis ir par projektu? Kā tas saucas un kas ar to viss ir domāts? Nu, domāts nav nekas. Tā ir noskaņa nākotnē. Un parādīt, kad var daudzi cilvēki, latvieši, spēlēt perkusijas. Dažādas šos sitamos instrumentus, kurus nu, var dažādās veidās un formās izpildīt. Un tas būs muzikāls uzvedums. Es speciāli nesavācu visus, var teikt, 20 cilvēkus. Pirmajā brīdī es ar citu sabijos, jo tu teici, ka būšot kā 19-20 cilvēki, es domāju, kā jūs te visi satilpsit. Tāpēc es arī viņus visus nepaņēmu, jo tad mēs nespētu normāli skaidrs. Vai kāds neapvainojas? Nē, es domāju, pat nu, pirms uzstāšanās parasti nevajag daudz visu satraukt. Šeit ir vairāk un mazāk tādi, teiksim, vairāk cilvēki, kas ir jau pieredzējuši uz skatuves. Un tāpēc es domāju, ka šinī sastāvā mēs varēsim ļoti labi pasniegt to noskaņu jau, kāda būs koncertā. Un īstenībā koncertā tur būs daudz spēcīgāk un jaudīgāk, jo tie cilvēki, ka kopā, ka to dara, tas būs tāds, nu pats fakts ir, tas būs iespaidīgi. Kā tev liekas, ja jūs kā latvieši spēlēt uz skatuves un cilvēku zālē, ir pilnīgi cita temperamenta cilvēki nekā tie cilvēki, kas varbūt kaut kur Āfrikā klausītos šādu mūziku, vai tas kaut kādā veidā iešūpinās arī latviešus? Es atbildēšu, es domāju, un es esmu pārliecināts, ka viņi klausās mūs tieši tāpat, kā afrikāņi klausītos. Un viņiem tieši tāpat patīk, un vienīgais, kad viņi tādi gaiši, nu, sejās. Un viņiem nav tik, nu, tāds, tas deju izjūta tik laba, varbūt, tā kā afrikāņiem. Bet latviešiem ir kaut kas cits, kas nav afrikāņiem. Un teiks, kas tas ir? Nu, tā ir līdzjūtība. Un ņemot vērā, kad mēs esam izteikti latvieši, nu, ne visi pilnīgi, vai ir arī lietuvieši, kas draugiņas, nu, Baltiju tauta, viņi visi ir draudzīgi. Tev ir bijis iespēja arī pabūt Āfrikā, kurās valstīs tu esi bijis? Nu, pagaidām es esmu bijis tikai Gambijā un Senegālā. Un kā uz tevi skatās šie rūpīgi iesvīdušie melnie puiši, kur arī spēlē dažādas sitamos instrumentus? Ko viņi saka tad, kad tu to dari? Nu, no sākuma viņi novērtē. Nu, to, ka es paņemu džambi rokā, ja, un saku, super, ja, can we play together? Un tad es sāku spēlēt, un tad viņi paspēlē kādu brīdi, un tad viņi apstājās, un es saku, you are professional. Es saku, no, es mācos. Un tāpat arī skolotāji pārsvarā gadījumu, kad viņi uzskata, kad ir forši, kad spēlē, bet viņi jau neskatās un nenovērtē vai māks spēlēt. Viņi prasa, cik tu vari maksāt. Nu, un tad es ņem pasaku, un tad viņš saka, nu, labi. Protams, tur ir jāmāk kaulēties un tā, bet es uzskatu, ka mēs to, ko jau daram šeit, mēs to daram, nu, labā līmenī. Mēs varam sevi pieteikt no Latvijas puses arī kā pasaules tirgu. Bet, protams, mums būtu vēl daudz, kas jādara un jāiemācās, bet no tās izjūtas, ko mēs pagaidām darām, tādas, nu,
es zinu, ka tas saucās tā kā world music, tādas pasaulīgās skaņas, ja? Man patīk šīs pasaulīgās skaņas, un es viņas arī lieku lietā, jo šeit ir dažādi tautu instrumenti, un viņas man patīk sintezēt, un tai pašā laikā arī būt, lai viņas ir tieši tādas. Un tad pakāpeniski viņas apauga, bet arī netaisīt tādu sintēzi, ka viņas smērē vienu otru, ja? Nu, lai tā skaņa ir tīra, un manā uzturē skaņa rosina cilvēkos, nu, tās patiesības izjūtas, ko vārdi bieži vien nedod, vārdi bieži vien apmāna. Un skaņa, tāpat kā dziesma vai muzika, tā atbrīvo šīs te vārdu, liekvārdību. Paldies tev! Mm. Un tā, Sienas Čūnī, Nils Īle un Afro Ambient. Un pirmo kompozīciju mēs spēlēsim, sākšu es lēnām tās noskaņas, tuvināšu tam, kā tas varētu būt koncertā, un, bet, protams, šeit būs savādāk.
Vien maz kompozīcija, tā ir tāda pirmā tāda noskaņa. Protams, tas viss būs tādā vairāk non-stopā, kad tās viss noskaņas, viņas ies vienais otrs un papildināsies ar jaunām skaņām un kustībām. Un otrā noskaņa tāda piedzīvojums palmu ēnā. Kur ņemot vērā, ka Latvijā tik daudz palmu saugušas, mēs šo ēnu izjutām. Thank you.
no Tīsnieks Antons. Man ļoti garšo latgališu spekstu. Es esmu saimnieks, Arvīts. Man ļoti garšo Vidzemes maizīti. Esi vienkārši Andris Bērziņš. Es dzieve Korzem Jūrmale un man ļoti smeķē pepināti zūmi. Bet visiem kopā mums garšo īsts latviešu alus, kas brūvēts Piebalgā. Zvaigzne? Sāc ar savu skaņu. Mūzikas preču veikalā tava skaņa ir viss nepieciešamais zvaigznēm. Lungas, ģitāras, pastiprinātāji, mikrofoni, statīvi, kabeļi, skaņu efekti un laipni pārdevēji. Tava skaņa – labs mūzikas preču veikals Rīgā, Dzirnavu ielā 113, Upīšu pasāžā. Izdevniecības Tapaus un Nordic piedāvā Sepo Hentile, Kristians Krecls un Pannu Pulmā Ziemeļvalstu vēsture tūkstošu gadu garumā no vikingiem līdz mūsdienām. Džeimsa Heriota suņu stāsti, aizraujoši un interesanti suņu mīļiem. Aivars Kļavis, Adiaminda sāksts, triloģijas pirmā grāmata par vēsturiskiem notikumiem Vidzemes un Rīgas dzīvē. Aleksandra Mariņina, trīs noliegumu likums, Kamenska izbauda, kinezioloģiju un atklāja slepkavības. Lorenz Starels, Kipras rūktie citroni. Apcerīga grāmata par skaistu un traģisku laiku Kiprā 1953-56. Gadā. Dainis Roškalns, 40 gadu, klavierskaņotājs. 2002. Gadā izraisīja autoavāriju, kurā gāja bojā divi cilvēki, viens no kuriem bija bērns. Man tas gadījās braucot bez dzēruma. Līkumā, kur es visu laiku braucu, vienkārši kaut kas tur notika. Nevarēja novaldīt mašīnu, un viņi iebrauca mežā. Varēja braukt lēnāk, protams, bija kaut kur pie 95 stundā, bet nu jāpavēlu, un divi cietušie, kuri izzem zemes. Man ir 4 gadi piespriest cēm. Ko darīt? Tas jau cilvēki piespriež, bet Dievs jau visu redz, un tas jau paliek uz mūžu. Vienalga, tas sirdī paliek un jūties reizām kā iedzīt zemē, un kad uzlikts virsū ir liels akmens vienkārši. Un bija pirms tiesas tā, ka, nu, ziniet, nu, negribās dzīvot. Nelaime uz ceļa var notikt ar katru, arī ar tevi. Brauciet lēnāk.
Paldies, cienījamie televīzijas skatītāji, ka skatījāties. Skatieties mums atkal pēc nedēļas. Visu labu un uz redzēšanos!